Sveicienas visiem, mani sauc Robina Džonsa, un man ir liels prieks runāt ar jums šodien par ar imunitāti un respiratoru veselību. Esmu 7 bērnu mamma, un man ir ļoti daudz eksperimentālie objekti, ar kuriem esmu pārbaudījis šīs tēļas, un kā tas visādas lietas, kas ākušas par labu mūsu dzīvē. Bet tā lieta, ko es vēlos ar jums dalīties, ir tieši par ikdienas, kā es tās lietu ikdienā, un cik tas ir brīnišķīgi un darā, izdarāmi. Un to var izdarīt jeb viens. Un tātad vispirms es gribētu sākt ar imunitāti. Ar imunitāti ir trīs lietas, trīs pamatfaktori, ar kuriem, kas nodrošina un palīdz uzturēt imūno sistēmu. Pirmā ir samazināt ārējos vides draudus. Tas ir, kas ir mājā vai skolā vai baznīcā vai jebkurā vidē, kurā atrodas mūsu bērni. Un es nevaru kontrolēt to, kas notiek skolā un ārpus mājas, bet es varu kontrolēt to, kas notiek mūsu mājā. Un par to, cik daudz ir mūsu toksiski mazgāšanas līdzekļi vai pat sveces, kurus mēs dedzinām. Un tāpēc es ļoti mīlu online līniju, on guard līniju. Un tie ir īsti imunitātes stiprinātāji. Mums ir katru dienas, ikdienas rutīna, kurā mums ir ļoti daudz on guard produktu. Mēs sākam dienu ar on guard eļu uz pēdām, un dažreiz tas ir ļoti traki, smaga diena. Man ļoti paķert pāris ledenis on guarda, vai man nebija laika viņiem, es esmu ar pēdas viņiem paņemt šos te, iziešanu, izejot no mājas, lai kad viņi dodās autobusā uz skolu. Vienkārši iedot kaut ko, kas uzmundrina un pastiprina viņa imūnsistēmu. Zobu pasta ir vēl viens veids, kā uzlabot imunitāti un, protams, difuzors. Īpaši ziemas mēnešos mēs liekam difuzorā un kārt ikdienā un ļoti bieži, jo tieši ziemas mēnesies ir visvairākais risks saslimt ar kādiem nevajadzīgiem vīrusiem, tāpēc mums ir virtuvē, ikvienā guļamistabā mūsu mājā. Un tas ir tas, kā mēs nodrošinām ikvienā aspektā mūsu mājā, lai stiprinātu imunitāti. Un kā jau es minēju par toksīniem mājās un par to, ka mums ir pēc iespējas jāsamazina šo toksīnu daudzumu cevišķi ar mazuļiem, jo tas ietekmē viņu imūnsistēmu, bet arī viņu potenciālu arī ādas veselību un daudzādām liekām. Tāpēc mums ir šis te tādas lietas, kas ir pilnībā dabīgas, kuros ir on guard. Es zinu, ka manas drēbes ir tīras un ļoti labi smaržo, bet arī bez ķīmiskiem elementiem. Un mūsu vannas istabās un visur, kur mēs rokas mazgājam, mums ir on guard rokas mazgātājs, kas mitrina rokas un nodrošina ar brīnišķīgu aizsardzības līmeni mūsu rokām. Contaminated. They've got something to help that way. Un, protams, tas, ko es rekomendēju bērniem, vai arī jebkuram eļai, kur jūs lietojat maziem bērniem, šos te Rolon doteras, taču eļas visus variantus, kas ir iepriekš jau ašēdītas, kas jau ir droši, tātad šī te on guard touch pudelīte jau ir atšķēdīta, un es varu droši likt bērniem uz muguras vai uz pēdiņa. Es teiktu, ka visu šīs eļas ir mūsu mājā, ir imunitātei on guard, ir top, paši topā augškalā. Mēs stiprinām mūsu imunitāti pret vides draudiem, bet arī ir kaut kādas lietas, kas mūsu ietekmē iekšējie toksīni no dažādām pārtikas vielām, ko mēs apēdām, no plastikātiem, ko mēs ēdam. Un tad es gribētu vēl lietoju citronu. Man ļoti patīk lietot citronu kā mamai. Man ir vienmēr ūdens pudele, ko es ikdienā ceru. Un man vienmēr ir pievienots citronu eļļa.
Un arī bērniem es lieku ūdens putelē šo te citronu, tas ir kā uzsis pa plecu ar kādu drošības balsts tam, ka viņiem vismaz palīdzība atbalst tam, lai viņu organismu spēj atbrīvoties no ikdienā uzņemtajiem toksīniem, lai spēj atbrīvoties no tiem, ko viņi uzņem dienas laikā. Un tad vēl viena lieta, kas man ļoti patīk, ir savvaļas apelsīns. To es dažreiz, ja mēs gribam kaut ko atsveicināt, tad es lieku ledus gabaliņus sasaldēju ar savvaļas apelsīna eļu. Un tad ieliekot viņus ūdenī, ir ļoti, ļoti garšīgi, aromātiski un arī atbalstoši organismu veselībai. Un tad vēl viena lieta, ko man patīk likt difuzorā, ir citrus bliss. Man ir citrus bliss lielākoties, ja tas nav on-kārts, tad tas ir citrus bliss. Vienkārši, lai tā vidē ir svaiga vide, garšīga, patīkama, ziedoša svaiga vide un arī atbalstošamo imunitātei un samazina šādas toksīnas, kas visapkārt mūsu vidē. Un ja mēs ejam uz to otro lietu, jomu, kas ietekmē mūsu imunitāti, ir radīt veselīgu zarnu traktu, radīt veselīgu vidi mūsu zarnu sistēmā. Un tas viss ir saistīts ļoti spēcīgi ar mūsu imunitāti. Un tas ir un arī ļoti saistīts arī ar mūsu uzvedību. Tas, ko mēs ēdam, cik labi šīs mūsu zarnas strādā, pārstrādā produktus. Un pēdējā sistē, juniori tieši bērniem, tas ir, kad tas parādījās produktos, es biju, man bija priecīgā bērna dēja, jo es sapratu, ka tas ir tieši tas, kas ir nepieciešams maniem bērniem, lai viņiem palīdzētu vairoties viņu organismā veselīgajām baktērijām. Viņiem to sauc par pixies tiks, jeb kociņiem, kurus viņus katru rītu, no rīta, tas ir viņu ikdienas rīta rutīnā, viņu on-kārts uz pētiņām un tībijā sist, viņi ieņem, viņi uzņem savas prebiotikas, lai viņu dienā un uzreiz arī pēc tam viņi pagātina savu uzturu ar vitamīniem. Un viņiem ļoti patīk, viņi pat prasa to, un ir pat jāpamāca, ka tikai divas dienā var lietot, lai nepārdozētu. Un ir brīnišķīgi arī šo te omega 3, kas uzlabo arī viņu smadzeņu darbību. Un visi šos trīs savienot kopā, tas ir tik spēcīgi, ko es kā mamma varu pārliecināt. Es skatāt, kad es viņus laižu pasaulē, kad es tā kā... Es viņus tā kā pasargāju un sapakoju, un viņi ir gatavi tam visam, ko viņiem dzīve piedāvā. Un ja ir kaut kas vēdera sistēmā, kas ir kaut kas grūti pārstrādājās vai rada diskomfortu, tad es ļoti mīlu digestēm. Un es mīlu digestēm dažādiem uzlu dēļ. Un pirms tas ir tāpēc, ka tas ir mamās lakrītes smaršu, kas man ārkārtīgi pašai patīk. Bet arī tāpēc tā ir brīnišķīga eļa, ka ļoti, ļoti ātri iedarbojas. Pat mazuļiem, kad gāzējās vēderiņš, paies uz vēderiņu smērēja vai uz pēdām, un skatos, kā eļa iedarbojas un bērnam kļūst vieglāk. Tāpēc digestion ir kaut kas, ko bērniem vienmēr līdzi mūsu mazajās somiņas. Šīs te mazajās somiņas ar mazajām tilpu meļņām ir ļoti ērti paņemams un bērniem, un tā ir katram bērnam somā līdzi. Un viņi pat zina un dalās ar saviem klases biedriem. Viņi var padalīties, ja ir kādam klases biedram vajadzība. Un man patīk tas, un es to mīlu, ka es varu parūpēties par saviem bērniem, un ka viņi, man bērni arī zina, kā parūpēties paši par sevi. Viņiem ir visi instrumenti, lai viņi to var izdarīt arī ārpus mājas. Un tāpēc digestion ir viens no tiem, kas ir šajā mazajā somiņā kopā ar on-kārtu. Un bērni ir gatavi. Un trešā joma, kas ir
ko mēs pievēršam uzmanībām, lai parūpētos par savu imunitāti, ir tas, lai bērniem ir veselīgs miegs, lai miegs sniedz atpūtu un ir pilnīgi miera pilns. Un lai ir arī emocijas kontrolētas un mierīgas. Un šis te miegs ir nepieciešams gan viņa attīstībai, gan imunitātei. Tas ir vajadzīgs, lai viss organismā strādātu un viss būtu un brīnišķīgi strādātu nākamajai dienai. Un ja nepietiekams miegs vai nav kvalitatīvs miegs, viņiem ir stress, tad kortizola līmenis var uzlikt augšā, tas dažreiz skatās. Tāpēc ir jāparunās, un tāpēc ir dažas lietas, ko es mīlu lietot. Un tas lavanda, cietrkoks un serendi, vetivers, atvainojiet. Un tās ir trīs lietas, kas palīdz viņiem iemidzināties, nomierināties un sagatavoties. Man ir pudlīte ar kokosēļu, pāris pilītes lavandera, cietrkoku un vetivera. Un tas ir maģiskais trio. Un tad, kad mēs iesmērējam, un tad, kad tika paziņots, kas arī ir netīra, mainīta formula, un kad arī ieliktas lavanda, un tad es arī pievienoju serenti, kā citus nomierinošās veids, bet cietrkoks un vetivers ir. Un tagad mēs vienkārši lietojam serenti, nevis šīs te trīs sēnes, bet tieši serenti maisījumu, jo tajā ir ļoti daudz nomierināšās, atslābinošās eļļas. Es vienkārši paņemu pāris pilienus. Ar dažādiem jūras sāli sapilinu ar serenti, izkaisu vannā pirms iešanas, vai arī vienkārši kaut kur istabā, vai arī iesmērēju pēdas apakšpusi. Bērnam vai ļauj viņam pēlpot, lai viņš nomierinātos un viņam būtu vieglāk aizmigt. Vai arī lieku difuzorā, pat tad, ja bērns pamostās nakts vidū, viņš atkal atslābinātos un atkal aizmigtu ar šo te aromātu. Un vēl viena eļļa, ko es mīlu lietoju mietot, kas nakts miera rutīnā, un ko es lietoju ir difuzorā. Patiesībā difuzora lietošana ir tā, kas dod tādu emocionālo temperatūru, veidot emocionālo temperatūru jūs mājā. Ja jūs gribat enerģizēt, jūs to varat enerģizēt, vai ja nomierināt vetivers, serenti, lavanda, ir brīnišķīgs, lai liktu difuzorā, lai nomierinātu. Pirms mēs sākam pasaku laika vai pēc mēs iešamas vannā vai pidžamu vilkšanas, mēs jau izliekam šo difuzoru, lai radītu šo sajūtu, lai viņi jau zinātu, kas sekos. Un vēl viena eļa, ko es mīlu lietot, ir balans eļa. Tā ir tāda spēcīga eļa, kas sazemē, kas novirina. Nu, bērni parasti vakarā ir tādi enerģiski, emocionāli, viņi grib visu izlikt vērā, un tad balans eļa, vai nu difuzorā, vai uz viņu pēdiņām, viņi tā kā viņus nomierina, nolaiž viņus uz zemes un sagatavo nakts mieram. Tad man ļoti patīk balans, bet eļa, kas ir balans eļā vīraks, es biju mīlu pat vairāk. Frankincense to me is kind of just your master mood eļa, jeb īpašā emocionālā emocija eļa, un vīraks ir par mukurkalnu iesmērējot, atdot tādu dziļu relaksāciju, atbrīvošanos un nodrošina dziļu miegu, un vai arī uz pēdām dod ir balans. Un vīraks kopā tas strādā kā, vai arī vīraks viens pats arī var ļoti daudz un spēcīgi iepirmēt tieši šo te mieru un dziļo miega nodrošināšanu nakts miegā, mieram. Un bērni ļoti daudz mācās no mums to, kā mēs ikdienā
Un man patīk tas, kad viņi redz, ko mēs darām, un tas ir dabīgas lietas, ko viņi redz. Šīs aromāti, ko mēs radām, viņiem ir tieši savienojās ar smadzenēm un radā atmiņas, un mēs to sajūtam, viņiem ir atmiņas uzreiz. Viņi jāsajūta kā šo smaržu, šo samara aromātus, un viņi atcerās tos laikus, kad viņiem teica, vai mamma ir smērējuši uz ādu šīs ēdes, un tas ir tik relaksējuši un atslābinoši. Vai arī vienkārši nedaudz pamasējot muguru vai maigi papājājot, tas ir nomierinoši tikai jau no aromāta vien jau vēlāk iegūstams. Un tad vēl viena lieta ir veselīga respiratorā sistēma. Tātad par ko mēs varam, mēs vēlamies samazināt, maksimāli samazināt šos toksīnus mūsu mājā, ko mēs varētu tīrīšanas līdzekļus ar īpašiem aromātiem vai sveces aromātiskajos, kas patiesībā ir ļoti daudz ķīmiskiem toksīniem, ar ko mēs to varam samazināt. Mēs varbūt nevaram izslēgt pilnīgi visu, bet jo vairāk mēs varam izslēgt šos toksīnus no mūsu ikdienas dzīves, jo labāk. Un ir kaut kādas lietas, kas ir mūsu sienās, un tāpēc man ļoti patīk, kāda eļļa, ko es lietoju, mūsu mājā ir Purify, un es ielieku kaut kādās nepārāk aromatiskajos lupatās vai dieļos, kuras kaut ko esmu saslaucījusi, es uzpilinu tos vai kādu lupatiņu, kas tiek izmantot, un pēc tām ielieku mazgātājā. Bet arī difuzorā ieliekot, tas palīdz kādas draudus un nepatīkamas lietas vidē. Vēl viena lieta ir brīnišķīga eļļa, kas dažādiem respiratoriem diskomfortam ir breath by air. Un ēdriskās eļļas pašas, kas ir difuzorā ieliekot, pieliekam pie gultas, ja bērnam kaut kādas respiratorās grūtas elpošanas ceļu iekaisumi, bet tas viss attīrās. Un bērns atkal var ieņemt atkal brīvo dzīvju elpu, un tad tas viss redzam, kā tas ātri iestrabojās. Tāpēc, lai bērnam būtu ir iespēja ieelpot dzīvus mierīgas elpas, mēs liekam res tieši pie gultiņas. Vēl viena lieta, kas šķiet, ka ļoti ērta mamam, ir šis te stiks, ko man patīk liekt ar kokosriekstēļu. Vienmēr ir sevišķi, kad ir vajadzīgs daudz, ja ir jāizmērē liela ķermeņa daļa, tad es vienmēr lietoju kokosriekstu, visu skrūtis, visu muguru, sašķaidu ar kokosriekstu brecs un tad iesmērē. Bet tagad ir iespējams šis stiks, un es to vienkārši uzreiz izlieku uz vietas, kur vēlos iesmērēt un iesmērēt un ierīvēju iekšā. Un tāpat arī ļauju vienkārši to ielpot. Man viņš, tas vienmēr ir līdzi maciņā vai somiņā un var paķert un ļoti viegli arī pielietot. Un ļoti, ļoti iecienītā ēteriskā eļļa kombinācija, ko man liek patīk likt difuzorā, ceļš, kad ir kaut kādas degunājas sērējumi vai kaut kādas grūtības elpojot, ir spēka trio, vīraks, Douglas fir un savais apelsīns. Un šīs trīs kopā man liek patīk likt difuzorā. Dažreiz vienkārši, ja nav piparmētra, lai tas, tā kā es pielieku piparmētru, viņi tā kā neaiziet tik ātri gulēt, kā gribētos. Tāpēc es lieku Douglas fir ļoti, ļoti palīdz tieši elpošanas ceļiem. Un labas ziemas mēnešos ir tāda ziemassvētku sajūta un tāds un kopā ar vīraku un savais apelsīni, tas viss trīs kopā rada ļoti tādu svētku, mierīgu un relaksa garšīgu pat aromātu, kas atslābina un palīdz arī respiratorajām veselībai. Un ja jūs domājat, kā jūs varat palīdzēt bērniem, kā jūs varat palīdzēt savā mājai vai ar šiem te
jums ir jābūt difuzoram, jo tas ļoti daudz lietas atvieglo un rada šo te, un jūs spējat iegūt kādam eļļam, jūs varat lietot. Ja jūs esat braukājat daudz mašīnā, tad un ir kaut kāds diskomforts, un jūs nevarat ievilkt dziļi, es ļoti biežu šo te vienkāršo difuzēšanu, kas ir, paņemu dažas spilienas, jebkuras eļļas, kas ir, cerams, ka tas ir Breeze vai Douglas Fir, vai, piemēram, kādu no eļām, kas palīdz radīt šo te vieglo elpošanu, es pāris pilnīgs uzpilnīgs plaukstu, sarīvēju kārtīgi, un ieelpoju, uzlieku bērniem virs deguna un mutis, lai viņi var ieelpot, vai arī parād viņiem, kā viņi to pašu, un dažreiz viņi jau izdara to paši, pat arī bez manis, viņi vienkārši aizmugurē sarīvē, un es tikai dzirdu, kad viņi ievēl dziļu elpu un eļu strādā. Un es tagad jūs atstāšu ar pāris minūšu padomēm, kas cerab, jums dod pārliecību to, kā jūs ikdienā varat uzlabot savu vidi, parūpēties par savu bērnu imunitāti. Un tas, kas man palīdzēja, ir izglītoties pašai par drošībām. Ja, protams, pieredzēt eļļas ir labākais veids, kā mācīties, bet tāds kā šis video, kā, piemēram, kuru jūs varat apskatīties, jūs varat īsumā apmācīties. Patiesībā ļoti daudz vērtīga satura Doteras universitātē, kur jūs varat mācīt, un kad jūs par bērniem, par dažādi padomi, ļoti vērtīga informācija, kur jūs varat gūt pārliecību par to. Mana mantra ir izmēģināt eļļu vispirms. Izmēģināt, ja jums tas nepatīk, jums nepatīk, jūs varat vienmēr mēģināt. Paņemiet, izmēģināt. Un tad jūs paskatieties, kā tās darbojas un cik tas, kā tas ietekmē to vidu, kur jūs to lietojat. Un tad, kad jums bērni radiet viņiem vietu, kad viņiem šis ir sasniedzams, to, jo eļļas var aizņemt. Vitamīni ir nolikt nost, lai viņi vienkārši neņemtu to bezēt, bet eļļas ir pie difuzora, lai viņi paši jau varētu iet, radiet šo te rutīnu ikdienas dzīvesveidu, kas uzlabo viņu ikdienu.